Lielākā daļa padomju laikos celto patvērtņu Jēkabpilī ir privatizētas. Viena pamatīga un salīdzinoši nesen 80. Gadu otrajā pusē pabeigtā bumbu patvērtne pie pansionāta gan pieder pašvaldībai. Patvērtni labi pārzina pansionāta saimniecības daļas vadītāja, kas te bijusi gan laikos, kad te viesojās ciemiņi no Rīgas, gan laikos, kad te turēja kartupeļus. Un te bija tā kā kabinets ministru domāts, te bija ministru, no es nezinu, sekretāri vai kā tie palīgi bija, teiksim, viņiem bija kabineti, bet neizmantots nebija nevienu reizi. Bet ierīkoti nebija, ne, nepaspēja. Viņi ciemos te bija, viņi braukāja. Šī patvērtne tika būvēta valdības vīriem, kuri pie scenārija, ja Rīgai ir rodas kāds uzbrukums vai kas te viņu uz austrumiem atkāpjas. Un, nu, šobrīd skaidrs, ka tas scenārijs ir pretējs. Mūsu agresoru valsts atrodas tieši austrumos. Militāra uzbrukuma gadījumam civilās aizsardzības sistēma Latvijā nav līdzgalam gatava. Tā pirms svētku nedēļā sprieda Saimā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests prezentēja, kā trūkst un kas jādara, tostarp veidojot patvertnes. Risinājumi ir dažādi. Var pielāgot, piemēram, jau esošās pazemes stāvvietas, sporta zāles, bet būs jābūvē arī jaunas patvertnes. Kuras pasargās no, teik, no sprādziena, triecienu viļņiem vai šķembām vai nu, teiksim, kaut kāda kara rakstura uzbrukumiem, taiskaitā no radiācijas piesārņojuma. Būvējot jaunus dzīvokļu un biroju namus, kā arī lielveikalus slimnīcas, varētu iekļaut prasību pagrabstāvā iecerēt patvertni. Ja būs šāda prasība, tad ir nepieciešams, protams, aprēķins, cik šāda, nu, kādā veidā varētu pieaugt būvniecības izmaksas. Pagaidām konkrēto aprēķinu nav. Kaimiņu valstu pieredze gan liecina, ka kopējās būves izmaksas tas var palielināt no 10 līdz 50%. Bet trūkst finansējuma ne tikai patvērtņu būvniecībai, bet arī materiālajiem līdzekļiem, kas krīzes situācijās nepieciešami izdzīvošanai. Tālēši Jēkabpilī, kur gultas vietas nācās meklēt šī gada sākumā, kad aplūda gar upju dzīvojošo mājas. Ir arī citas mācības. Tad mēs krīzes situācijā redzējām, ka iedzīvotāji līdz pašam bija iedzīvotāju kategorijas, kuri līdz pašam galam tā kā nebija gatavi pamest savas mājas. Un tad, kad bija gatavi jau saprata, ka ir jāpamet, tad viņus bija sarežģīti glābt. Jēkabpilī šogad apmācīta apmēram 150 pašvaldības darbinieki, kā rīkoties, ja jāpamet savas mājas vai jāmudina to darīt citus iedzīvotājus. Arī nākamgad plānoti semināri ne tikai šeit, bet arī citās pašvaldībās. Man ir pagrabs. Mājās, mājas pagrabs ir. Nu, mēs dzīvojam daudz dzīvokļu mājā, it kā tur pagrabi ir. Jābūt vismaz divām izejām. Ja viena sabrūk, lai kaut kur tiek laukā, bet tā, nē, mums, man liekas, nav domāts. Jo mums tā bija. Visur ir bijušas patversmes. Kāpēc viņas visas vajadzēja privatizēt, likvidēt un visu? Es visu laiku uztraucos par to. Ne mēs to trauksmi dzirdējam, sava pagasta neko. Man liekas, ka kaut kādas varbūt nodarbības vajag taisīt visiem skaidrot, ko darīt, lai nebūtu panika kaut kāda. Nu, ja tu esi informēts, tu esi kā... Nu, tad gatavs, jā. Par normatīvo aktu grozījumiem civilās aizsardzības sistēmas attīstīšanai plānots lemt janvārī. Dinieja Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.